Protams, no tāda cilvēciskā, nu, tādas pieejas, nu, varētu teikt, nu jā, nu tad ir piedzimis bērniņš, nu tad viņš ir varbūt jāpieskata gadu, divus, trīs vai četrus, jā, bet, nu, atkal, cik mēs kā pārējās sabiedrības esam spējīgi to apmaksāt, nu, šiem cilvēkiem. Labklājības ministrs Uldis Augulis nācis klajā ar priekšlikumu samazināt bērna kopšanas atvaļinājumu par pusgadu, tātad no līdzšinējā pusotra gada līdz gadam. Pēc ministra domām, tas ļautu vecākiem ātrāk atgriezties darba tirgū, turklāt Latvija ir viena no nedaudzajām valstīm, kur vispār ir tik garš bērna kopšanas atvaļinājums. Savukārt oponenti piesauc jau tā slikto demografisko situāciju, kurai bērna kopšanas atvaļinājuma samazināšana varētu nākt par sliktu. Lielais jautājums – cik ilgam jābūt bērna kopšanas atvaļinājumam? Es domāju, ka mums jāskatās visos šajos te sociālo atbalsta instrumentos tā, lai mēs būtu konkurentspējīgi. Jā, un tiešām, ja mēs paskatāmies šos bērnu kopšanas atvaļinājumus, ja paskatāmies arī darba nespējas lapas, tad jāsaka, ka mēs krītam ārā no šīs konkurences, jo sanāk jau kā. Faktiski, lai kādam var patikt vai nepatikt, bet katrs mēs kā indivīds, kamēr mēs esam tajā darbspējas vecumā, nu, ja mēs katru stundu kaut ko radām, veidojam, strādājam, tad mēs radām šo kopīgo mūsu ekonomiku, kopīgo iekšzemes koproduktu. Faktiski, jo mēs visi kā sabiedrība šīs te darba stundas vairāk, nu, tā kā būvējam to ekonomiku, otrā solī mēs arī paši visi no tā vairāk iegūstam. Protams, no tāda cilvēciskā, nu, tādas pieejas, nu, varētu teikt, nu jā, nu tad ir piedzimis bērniņš, nu tad viņš ir varbūt jāpieskata gadu, divus, trīs vai četrus, jā, bet, nu, atkal, cik mēs kā pārējās sabiedrības esam spējīgi to apmaksāt, nu, šiem cilvēkiem. Un otrām kārtām arī šīs te, nu, pamatā tās ir sievietes, kāreiz arī vīrieši pieskata, bet ja šis cilvēks arī pārāk ilgi ir, nu, tā kā atrauc no darba tirgus, viņš zaudē kaut kādas iemaņas, viņam ir grūtāk atgriezties, un tad tālāk tā ir projām. Otrām kārtām, nu, jauni cilvēki, viņi tā kā, nu, ir varbūt gatavi, principā arī šodien strādāt attālinā, tam līdz. Faktiski mums ir jārunā par to drīzāk, kā palīdzēt, nu, šīm pamatā jau jaunajām sievietēm, kad tas bērniņš ir piedzimis, ka viņi gatavi atgriezties tirgu, tad varbūt drīzāk turpināt viņai kaut ko piemaksāt, bet ļaut pēc iespējas ātrāk sākt strādāt. Ir izdevīgi, kad visi cilvēki, kas ir fiziski un mentāli gatavi atgriezties darba tirgu, ļaut to darīt un veicināt to, jo no tā mēs paši iegūstam, no tā iegūst arī pārējā sabiedrības daļa, tā skaitā pensionāri, vispārējie, jo šie darbspējīgie cilvēki jau rada to materiālo vērtību, tai skaitā no naudu, no kā mēs maksājam pensionāriem, skolotājiem, policistiem, visiem pārējiem. Jā, nu tā. Iesaisties, izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.